Šodien raidījumā, kas jauns basītī, nepievērsīsim tik pastiprinātu uzmanību spēlētāju taktiskajai un mentālajai gatavībai, bet runāsim tieši par basketbolistu fizisko sagatavotību. Raidījuma viesis šodien ir Liepājas basketbola fiziskās sagatavotības treneris Reinis Rozītis. Sveiks, Reini! Labdien, labdien! Iesāksim ar to, ka šī tev nav pirmā sezona Liepājas komandas fiziskās sagatavotības trenera amatā. Pirmkārt pastāsti, kad tu sāki darboties Liepājas basketbolā nu šajā jaunajā biedrībā un kā tas viss sākās? Liepājas basketbolā jau esmu kādu laiku. Šī jaunā klubā esmu no pirmās dienas, teiksim tā. Man uzrunāja klubu sākumos Arturs Štābergs. Deva tādu iespēju, aprunājamies, sanācām kopā. Uz to brīdi mums domas saskanēja un te no es esmu. Te no es esmu jau otro gadu savādāk. Katru gadu man mainās šīs tās trešo gadu kopumā. Tā kā jā, man tie gadi jau pat jūk, kurā gadā ar ko, bet pie basketbola esmu bijis jau kādu krietnu laiku. Tas uzreiz pēc bobsleja nāca vispār basketbolā iesaistīšanās vai tur kāds brītiņš pagāja arī pa vidu? Bija nedaudz mazs vidiņš pa vidu, paspēja Latvijas bankā vēl pastrādāt, kamēr mums Liepāja bija. Tālajā sanatnē tad savukārt Arturs Košļevs man uzrunāja un aicināja piebiedroties tobrīd basketbola klubā Lauvas. Tas jau 2010. Gadu pašā sākumā kaut kad, ja? Jā, apmēram. Es pat skaitu, kur sezona man ir. Man sāk jūkt, un es precīzi jau pats nevaru vairs atzīmēt. Tad jāskatās pierakstos, kurā brīdī es pievienojos. Bet nu laiciņš pagājis gan krietnis. Runājot par tieši šo veidojumu, ko saucam par biedrību Liepājas basketbols, tad šogad, salīdzinot ar diviem iepriekšējiem gadiem, no lielās komandas kodols ir krasi, nu jāsaka, izmainījies. Visi lielās komandas spēlētāji ir ļoti jauni, tādēļ jautāšu tev kā trenerim. Vieglāk ir fiziski sagatavot 19-20 gadīgus jaunus puišus vai tomēr tev vieglāk strādāt ar jau pieredzējušiem basketbolistiem? Diemžēl pa gadiem tas nemainās. Nav nozīmes, cik vecs ir spēlētājs 10 vai 25 vai 35 gadu. Vieglāk ir, vai spēlētājiem ir vēlme sagatavoties vai nav vēlme sagatavoties. Tas viss. Ar to arī beidzās mūsu. Ja mums ir apusei pa ceļam, mums ir ļoti viegli strādāt. Ja mums ir diametrāli pretēji uzskat, mums ir grūti sastrādāties. Šīs sezonas modelī visiem spēlētājiem gribas? Šogad mums dega atstiņas visiem. Es domāju, ka daudzām komandām ir laiks nākt paskatīties, kā dega atstiņas šī komanda, jo salīdzinot ar citiem gadiem mēs esam ļoti labi. Izskatamies tieši vēlmē. Vēlmē pēc tā būt laukumā, vēlmē spēlēt, vēlmē atdot sev basketbolam. Ļoti liels prieks dzirdēt. Tas jau vismaz sākotnē ir galvenais. Un tad jau redzēs, kā šī vēlme pēc tam izskatīsies arī basketbola laukumā. Runājot par gatavošanos jaunajai sezonai, kad komanda sanāca uz pirmajiem fiziskajiem treniņiem un ko šajos pirmajos treniņos darījāt? Komanda, ja mēs runājam par... Mums te jānodala. Šobrīd tieši par vīru komandiem. Vīrs sanāca 17. augustā kā komanda kopā uz treniņiem, bet bija jau posmi, mājasdarbs jau tika darīts jau no jūlija mēneša, kad mēs tiklīdz spēlētāji bija parakstījuši līgumu ar basketbola klubu. Mēs veicām fiziskās sagatavotības tests. Mēs veicām, lai saprastu, ko spēlētājs var uz to brīdi, cik viņš ir gatavs, kāds mājasdarbs līdz augusta mēnesim ir jāizdara, katram tik iedotas vadlīnijas, kas jādara, kā tas jādara, komunicējām ar spēlētājiem, līdz viņi ieradās. Un tad, kad ieradās, mums jau bija daudz vieglāk, jo spēlētāji bija izdarījuši savu mājasdarbu labi, un mums bija ļoti viegli tālāk strādāt. Kā mēs sākām, tad tā ir tāda ķēdīte, kā būvējās pirmssezonas. Pirmssezonas tā sagatavošanās, tad sākumā tiek ielikts darbs ar aerobām slodzēm. Tas vairāk tika ielikts bez mūsu tieši līdzdalības. Tas bija tas mājasdarbs, ko spēlētājs darīja. Un tad mēs pakāpeniski gatavojām locītavas un muskulīšus darbam un ķērāmies pie tā lielā darba. Un tagad jau rokam pilnā jaudā. Tātad vairāk kā mēnesis jau pagājis kopš gatavošanās sākuma, kad jūs visi kopā esat sanākuši, tagad divas nedēļas ir atlikušas līdz jaunajai sezonai.
Kas ir tie darbi, kas šajā brīdī ir paši svarīgākie tieši fiziskajā sagatavotībā? Tagad fiziskā sagatavotībā ir tas tvaiks sāka nedaudz to līt, laidīsim bišķiņu nostot vaiku, un jo vairāk pievērsīsimies tieši basketbola niansēm, tas, nu, tas nenozīmē, ka tas no, kad paliek vieglāk treniņos, nebūt, nē, tiek lielais darba apjoms tiek samazināts, savukārt, teiksim tā, viss paliek ātrāk, asāk un jaudīgāk. Lielāki svari, īsāks distances, lielākie lecieni no mazumiņējiem uz lielumu, savukārt samazinās tas atkārtojums skaits, ja bija jāizdara kādā treniņā kaut kas 200 reizes, tad tagad priekšā varbūt ir reizes 30 būs jāizdara, bet ar krietni lielāku intensitāti un jaudu. Pagājušajā sezonā nu, bija dažas tādas spēles Liepājas lielajai komandai, kurās spēles tika zaudētas, nu jāsaka, maču galotnēs. Daļā no tiem izskatījās, ka fiziski līdz galam varbūt neesam gatavi tieši spēļu izskaņās, kā rezultātā arī pieļautas arī vairākas nevajadzīgas kļūdas, kas jau atsaucas ne tikai uz kājām, bet pēc tam arī uz galvu. Kas ir tie svarīgākie aspekti, pie kā esat strādājis šajā starp sezonā, lai spēļu galotnēs tieši kāju smagums neliktu par sevi manīt? Jā, pagājušajā sezonā es biju pie sievām piekomandēts, līdz ar to par vīriem. Par vīriem es neatbildēju visu sezonu, bet tas nemaina to, ka pie tā ir jādomā, neskatoties vienalga. Tas ir treniņa darbs, kas ir jāizdara, un spēlētājiem nebeidzās darbs, tad, kad viņi iziet no treniņa zāles, viņiem nebeidzās darbs, tad, kad mēs paziņojam, ka sezona beigusies. Spēlētājiem ir 24-7 visu gadu garumā viņi ir spēlētāji, viņi ir basketbola spēlētāji. Ja viņi grib nākamā sezonā spēlēt, tas nozīmē, ka viņš nevienu brīdi nevar aizmirsties, teiksim tā. Lai viņš spētu galotnē nospēlēt, tas ir vesels faktoru kopums, kas to nosaka. Jā, protams, ir cik tiek ievērots sportiskais režīms, cik spēlētājs labi atjaunojās, cik viņš cītīgi trenējās. Cik viņš cītīgi ēd, cik viņš cītīgi guļ, kā viņš guļ, cik daudz viņš pavada laika ekrānā. Tas viss veido kopumu. Savukārt, ja viņš, teiksim, visu dar ideāli, bet treniņos nedaudz slinko, teiksim tā, nu, varbūt, ka pat neslinko, viņš dar 90%. Tas būtu, teiksim, labs darbs, bet ar to citreiz ir pamaz. Tieši pagarinājumi pēdējiem 3 minūtēm, tas, ko tu saki pēdējiem knifam, ir jābūt 100%, un tas ir tas, kas no spēlētāja tiek prasīts. Kāpēc mēs mīlam basīt? Tāpēc, kad spēlētāji var atdot 100%. Ja viņi atdod 100%, mēs redzam spēļu galotnes, mēs redzam ātras pārējas spēļu galotnēs, mēs redzam nosaktus metienus, dankus pašās spēles beigās vai presingu pa visu laukumu pašās spēles beigās, tad, kad liekas, nu kur vēl viņiem spēks atrodās. Un ja vēl tas ir pagarinājumi, mēs redzam tikpat aktīvu pagarinājumu, tas tāpēc, kāpēc spēlētājs zina, ka viņiem ir jāgatavojas. Viņi nevar gaidīt pirmās divās minūtēs, es izlikšu visu un došos uz bēņķi apsēst. Tā tas parasti nenotiek, jā. Jā, tas nav basketbols. Jau pieskāries nedaudz arī uzturam un ēšanai. Cik jūs komandā monitorējat, cik bieži un cik daudz, ko spēlētāji ēd, kā viņi ēd un arī teica arī par ekrāniem, cik daudz viņi skatās tajos ekrānos? Jā, to mēs uzticamies saviem spēlētājiem un mums nav pamata šogad to nedarīt. Mēs esam pārunājuši gan individuālā spēlētājiem, gan kā komandai, kas mums ir svarīgi, kāpēc mēs to darām, jo viens ir, ja mēs sakam, tur vajag samazināt vai palielināt, tas nav būtiski jautājums, ir kāpēc. Mm-hmm. Kā tas atsaucās uz manu rezultātu, kas to ietekmē, un tā ir ilga saruna un neviena, lai spēlētājiem to izskaidrot. Kad spēlētājiem ir skaidrs, tad viņiem tikai jāpieņem lēmums. Es gribu savu rezultātu uzlabot vai es gribu, lai man paliek šīs vai varbūt krītās. Un es domāju, ka tajā brīdī viņiem tā izvēle jau notiek pavisam viegli. Jā, kā profesionālam sportistam tam vajadzētu būt viegli vismaz uz papīru. Pastāsti par fizisko treniņu specifiku sezonas gaitā. Jūs strādājat tikai pie tā, lai uzturētu ķermeņus tonusā, kad sezona jau ir, nu, piemēram, vidū, vai atrodat laiku arī sezonas gaitā, lai vēl ieliktu kādu fizisko slodzīti? Tas ir ļoti atkarīgs no tā, kā veicās sezonā, kādi spēlētāji, vai viņi ir veseli, vai kāds nav notraumējies. Teiksim, ja runā pa visu komandu, tas tāpat kā mēs maisam kādu rosolu, mums ir jāzina, cik daudz, kas ir, lai būtu vislabākais kopsalikums, kas ir gurķiem svarīgi, kas ir redīsiem vai nezinu. Tur, un cik daudz majonēzes vajag. Un cik daudz un ko dozēt, jo katram ir savādāk, ka mums komandā nav divi vienādi spēlētāji. Līdz ar to mums ir jāsaprot, ka visiem spēlētājiem viens un tas pats nedara.
Ja viens spēlē 30 minūtes un viens spēlē 5 minūtes, tā tad jau te rodās atšķirība. Ja viens ir vadošais spēlētājs, viņa loma ir skriet 30 minūtes pa laukumu, vienam ir loma uznākt un 5 minūtēs izdot sev visu ārā. Un šajā sezonā viņam būs tāda loma un viņam jāzina, ka viņam jādod ir viss 5 minūtēs ārā. Mm-hmm. Viņam nav jātaupās lieki 10 vai 20, savukārt spēlētājiem, kas spēlē ilgas minūtes, ir jāmāk sev pietaupīt, ir jāvar atjaunoties labāk un tas viss. Tāpēc tāda recepta, kā mēs daram, tad ir tas mainās situācijas. Mēs nedaram vienu un to pašu. Protams, ir tādi lielākie pēc spēlēm noteikti ir atjaunojoši treniņš, kad ķermeņi, pirmkārt mēs noskaidrojam no fizioterapeita puses, kas vai viss ir veseli, vai mēs varam, vai viss ir gatavi treniņam. Ja viss ir gatavi treniņam, tad tiek strādāts, lai ķermeņi labāk atjaunotos. Tad, kad savukārt ir tāpat mēs strādājam pie spēka, pie ātruma izturības un tas viss, jo basketbols nav tāds viegls sportveids, viņš ir no visa pa drusiņam un jābūt visam ir ļoti labā līmenī un arī katram spēlētājam vēl savējās individuālās īpašības. Viens ir ātrāks, viens ir lēnāks, viens ir spēcīgāks, viens ir garāks, mazāks un kustīgāks un mazāk kustīgs un tas viss ir, tāpēc jau ir treneriem jāatrod tās odziņas, kur katru likt, lai tā puzlīte darbotos. Par fiziskajiem testiem arī iepriekš pieminējies, jājautā, vai šīs sezonas modelī mūsu komandā ir kāds tāds spēlētājs, kuru varam teikt, ka viņš ir nezvērs, kurš varētu skriet visu dienu un tāpat nenogurt? Par nenogurt, droši ka nogurt, tāpēc, kad ja spēlētājs skrien kārtīgi, viņš nogurs, tā ir fizioloģija. Nu, bet mums ir ļoti labi sagatavot komandu uz doto brīdi. Tas, kas ir iespaidīgi, ir tie Liepājas skatītāji, ja zina, cik augsts ir Liepājas olimpiskā centra balkons, tad mūsu garais spēlētājs Ilja Gromovs no vietas var uzlikt līdz balkona malai. Un kad jūs šo informāciju atcerieties, pieejiet Liepājas olimpiskā centrā pirmā zālē zem balkona un mēģiniet uzlikt. Un tu aizskar, tas ir bez ieskrējuma, tas ir no vietas. Līdz ar to tas ir vienkārši... Tas ir mūsu grozapakšu spēks, ka mēs ceram, ka Ilja mums viss augstās bumbas savāks. Savukārt mūsu kurinātāji, kas laukumā vienkārši var kurināt tempi, Valters Uciņš un Renārs Birkāns, kas ir pārvietojās saspēles vadītāji ļoti ātri. Teiksim tā, ja visi basketbols tiks līdz viņa kāja darbībai laukumā, tad tas ir mums tikai plus, ka mums ir tik ātri. Savukārt mums ir džeki, kas var dankot un džeki, kas var mest trīspunktnieks. Tāpēc uz to brīdi mums ir ļoti labi nokomplektāta komanda teiksim tā, ir ļoti viegli strādāt. Šogad tiešām ir ļoti viegli strādāt salīdzinoši ar citiem gadiem. Kā jau teicu, tu esi ne tikai vīru, bet arī meiteņu komandas fiziskās sagatavotības treneris. Pastāsti, kad meitenes sāk gatavoties un varbūt kāda ir tā fizisko treniņu specifikas atšķirības starp vīru treniņiem un sieviešu? Ir viena lieta, kas ir jāsaprot. Mēs tā kā dalam sievas un vīrus, bet ir viens basketbolā ar basketbola spēlētāju. Mm-hmm. Tas, kas jāvar izdarīt, ir basketbola spēlētājiem, ir pilnīgi viens un tas pats bumba grozā, atbloķēt, ātras pārējais no laukuma viena galva uz otru. Laukums ir pilnīgi vienāds, groza augstums ir pilnīgi vienāds. Sievām netiek dots nekādas atlaides. Ja liekas, kad tur kaut kā mums vajadzētu viņus saudzēt, tad basketbols ir šī ziņā nežēlīgs pret sieviešu komandu, un no viņām prasības ir tieši tādas pašas. Tas nenozīmē, ka viņas lec tik pat augstu, tāpēc, ka fizioloģiski vīrietis ir spēcīgāks kā sieviete, bet sagatavošanās posms ir ļoti līdzīgs ar to, ka tomēr ir fizioloģiska atšķirības starp sievieti un vīrieti, un tas ir jāņem vērā darbojoties, bet tas sagatavošanās posms ir līdzīgs, sāk ar mazām slodzēm, pa lēnām ieskrienamies līdz lielākām, un tad jau arī nāk lielās slodzes, kur ir liela leciena, liela darba intensitāte, liels viss augumā, teiksim tā. Ja mēs runātu, par svarcelšanu, tad svarcelšanā var saukt kilogramus, savukārt basketbolā tie vingrinājumi ir tādi piesaistīti basketbola specifikai, un tas, kad notiek darbs ar 1 vai 2 kilogramiem, tas nenozīmē, ka tas ir viegli. Tāpēc tā ir tā specifika, kam spēlētājiem jāiet cauri, jo principā basketbols
nav jau grūts abos grozi, abos, abās laukuma pusēs ir grozi. Vienā pusē tu aizstāvies, vienā uzbrūc tev, ko treneris prasa, pārskrien un iemet bumbu un aizstāv savējo. It kā tie noteikumi ir tik vienkārši, bet lai tu varētu ātri pārskriet, lai tu varētu ieņemt pareizo vietu, saprast, ko dar. Un tad vēl dzirdēt, ko treneris saka. Tai brīdī tev jābūt labā fiziskā formā, lai tavu vienīgā doma nebūtu par to, es gribu elpot, lai nav tā, tās. Un tad jau, ja tai brīdī nav tas, man gribas elpot, mums ir vajag galvu, mēs jau varam spēlēt kombinācijas un jau meklēt kādu brīvo iespēju uzbrukt grozam. Tad kopsvalkot meiteņu un vīru komandas, abas ir jau gatavas jaunajai sezonai vai vēl ir? Nu, nē, vēl mums ir lietiņas, kas ir tieši jānoslīpē, šis mazais laiks tieši ir tam dots, kad mums ir lietas, kas jānoslīpē, bet teiksim tā, tāpatās kā Rīga, arī komanda nekad nav gatava, viņa nav gatava, teiksim tā, līdz viņa uzliek zelta medaļas kaklā. Kamēr nav zelta medaļas, komanda vienmēr var labāk, ātrāk, spēcīgāk, tāpēc visu laiku ir kur pielikt, un mēs nevaram apstāties, ja nav, tā tad kaut kur mēs vēl varam izaugt. Labi, noslēgumā starpsezonā komandas štābam pievienojies arī Aigars Bergsons. Kāda ir jūsu savstarpējā dinamika spēlētāju sagatavošanā un kurš ir atbildīgs par kuru sfēru? Mums ir tāds kopdarbs, par cik mums ir divas komandas, un tad mums ir jāmanedžē ar laikiem, kurš pie kuras komandas, kas ko daram. Un mums nav tāda stingra noteikts, kuram kas jādara. Jo mēs sanākam kopā, analizējam situāciju un tad arī nospriežam, kad jo katra, nu bieži ir tā, bieži komandās ir tā, kad visi spēlētāji nevar aizvadīt pilnvērtīgu treniņu, līdz ar to ir jāpievērš uzmanību kaut kādiem knifiem, tad viens strādā vairāk individuāli, viens ar komandu, tad dažādās telpās, jo Olimpiskam centram mums ir daudz zāles, kur vienlaicīgi mēs arī klubs trenējās, vienlaicīgi darbs var notikt basketbola zālē un svara zālē. Un tad vien strādā tur, un tāpēc mums tas ir tikai ļoti, ļoti parocīgi, ka mēs esam vairāki, un mēs varam šo darbu pilnvērtīgāk izdarīt, un spēlētāji iegūst lielāku pievienoto vērtību no katra treniņa. Labi, novēlēšu veiksmi gan visai komandai, gan arī tev kā trenerim, lai viss izdodas, un lai spēlētāji sezonas gaitā nenoplīst. Jā, tas noteikti. Atgādinu, ka sarunājāmies ar Liepājas basketbola komandu fiziskās sagatavotības treneri Reini Rozīti. Vēlreiz tev liels paldies. Paldies. Šajā brīdī ir 4:32. Šis bija raidījums Kas jauns basītī?